Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas brigādes pavasarī saņēma 110 operatīvos medicīniskos transporta līdzekļus, bet līdz gada beigām plānots piegādāt vēl 47 auto. Projekta kopējās izmaksas ir 16,4 miljonu eiro. Tomēr ne visi šoferi ir apmierināti ar jauno pirkumu un norāda uz nepilnībām. Viens no šādiem autovadītājiem vērsās pie Latvijas televīzijas, nevēlēdamies publiskot savu vārdu. Strādāju jau 12 gadus, runājot par tālām un tuvām ugunīm, tad vecā iepirkuma Mercedesiem tās bija daudz labākas, bet jaunajiem Volkswagen tās ir galīgi garām. Naktī braucot ir ļoti grūti redzēt ceļa nomalas, vai ceļam tuvojošos meža dzīvniekus, jo lampas ir ļoti tumšas, tāpēc bieži bez vajadzības slēdzam bākugunis. Runāju ar kolēģiem arī Vidzemē, viņiem ir tāda pati problēma, un viņi arī slēdz tumsā bākugunis. Ļoti jau gribētos, ka mūs sadzird augstākā vadība un sāktu risināt jautājumus par papildu lukturu uzstādīšanu, jo tā tomēr ir drošība naktī, braucot ar lielāku ātrumu. Nedroša braukšana ierobežo arī ātrumu. Ja slimnieks steidzam jāvedz medicīnisko iestādi, svarīgi katru minūti, bet arī riskēt ar brigādes drošību nevar. Atbildīgā par neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas transporta nodrošinājumu atzīst. Dažām mašīnām tiek uzstādīti papildus lukturi. Ir šoferi, jā, kas ir minējuši kaut ko tamlīdzīgu. Daļai mašīnu mēs pakāpeniski cenšamies uzlikt papildu gaismas, bet tas ir tikai un vienīgi situācijās, kad nav neviena pretimbraucošā, respektīvi, kas darbojas kopā ar tālajām gaismām. Vidzemes reģionā ir ap 80 neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mašīnu, no kurām 21 ir jauna. Tam, ka NMPD auto būtu vajadzība ko mainīt, īsti nepiekrīt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Vidzemes reģiona transporta nodrošinājumu vadītājs. Problēmas un tas sūdzības jau parādās tikai tagad. Ja? Tas raksturo laikam, ka tas ir viss ļoti subjektīvi. Ja cilvēks ar privātu mašīnu brauc, uzliec savu ledus, varbūt viņš arī darba mašīnu negrib, bet viņš jau nedomā par citiem satiksmes dalībniekiem, kas žilbinās un tā tālāk. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas pārstāv gan īpaši uzstāja, ka iepirkumā viss ir kārtībā un nekādas pretenzijas pret mašīnu ražotājiem netiks celtas. Jo, nu, par ko prasīt kompensāciju? Par to, ka viņam ir standarta gaismas? Nu, nē. Es saku, nu, gaismas ir viens no tiem faktoriem, kas auto būvē ir certificēts un kam ir jābūt atbilstoši noteiktajām prasībām. Ja? Nebrauciet ātrāk, kā lido jūsu sargeņģeles. Ja? Un tieši tāds pats attiecībā uz gaismām. Nu, nebrauciet ātrāk par to, ko jūs varat redzēt. Luktur mājiņa nenotiek tikai jauniepirktajām mašīnām. Pēdējo 5 gadu laikā dienas aprīkojas 50 automašīnas no savu 300 automašīnu lielā autoparka ar papildus luktur komplektiem. Vienu komplektu uzstādīšana izmaksā 250 eiro. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.